Atlantijas okeāna siļķu un skumbriju zvejas sezona norit pilnā sparā. Norvēģu, islandiešu, skotu un farēru salu zvejaskuģi seko zivju migrācijas ceļam un pilda noteiktās nozvejas kvotas. Daļa no zvejoto zivu paredzētas Centrālā Āzijas reģionam. Un šeit pa ceļam sanāk Rīgas osta. Pagājušo nedēļu Rīgas universālajā terminālī pietuvojās no jau kārtējās kuģis ar saldētām jūras veltēm. Šis, gandrīz 100 metru garais un ar Norvēģijas karogu esošais kuģis, ir liels ledusskaps, kurš savās kravas tilpnēs var uzturēt kārtīgu ziemas cienīgu temperatūru. Ar šāda tipa refrižerātoru tipa kuģiem vai atsevišķiem konteineriem uz Rīgu tiek vēstas saldātas siļķes, skumbrijas un citas zivs no Atlantijas okeāna. Tas ir tikai viens no kuģiem. Mums jau vairāk kuģi ir bijuši šogad sezonas sākumā. Un tas ir biznesis, uz kuru mēs esam mērtiecīgi gājuši vismaz 8 gadus. Un saņemot vēl šī gada vasarā sertifikāciju, ka mēs drīkstam uzglabāt un pārkraut kravas Kazahstānas tirgu, mums šis apjoms tikai pieaug. Tātad šeit mēs runājam par zivīm, kas nāk gan no Islandes, gan no Faro salām. Tūlīt mums sākās ar nākošo nedēļu Norvēģiju, jo tā sezona, nozvejas sezona atšķirās Atlantijas okeāna valstīs. Tāpat mums ir Skotija un vēl atsevišķi Āzijas valsts, no kuras mēs saņemam zivis. Tā kā tā ir mūsu stratēģija un tā ir liela daļa no biznesa, ko mēs šeit veicam. Rīgas universālā termināla priekšrocība ir lielā noliktava. Šeit var uzglabāt līdz pat 12 000 tonnām saldētas produkcijas, ievērojot visas pārtikas uzglabāšanas standartus. Mēs runājam par saldētavu, kas ir aprīkota ar modernākām tehnoloģijām, un mēs izmantojam diezgan daudz gudrās tehnoloģijas, kas palīdz izmantot to laiku brīdi, kad elektrība ir lētāka, kad mēs ražojam augstumu. Es domāju, ka viņas ir kontrolējamas. Šeit tiek glabāts jūras veltes, putnu gaļas izstrādājumi, vasarā noliktavas telpas aizpildes saldējums. Mēs nodrošinām saldētavu pirmkārt, kas atrodas brīvajā zonā ekonomiskā, otrkārt Eiropas Savienībā. Tas nozīmē, ka šeit krava ir drošībā, viņai var saņemt vieglu finansējumu vai eksporta atbalsta programmas, kas ir Norvēģijā un citās valstīs. Kamēr, ja viņi atrodas kaut kur Melnās jūras valstīs, saprotams, ka tās ir valsts ar lielākiem kredīta riskiem, kur daudz grūtāk ir piesaistīt krājumu finansējumu. Daļa produkcijas nonāk tepat Latvijas klientiem, bet lielākā daļa pa autoceļu vai pa vilcienu sliedēm tiek nogādāta uz Ukrainu vai Kazahstānu. Otra alternatīva, ar ko mēs šeit konkurējam, pirmkārt ir Klaipēda vai Melnā jūra Ukrainas sadaļa. Bet ja mēs skatāmies Ukrainas ostas, kas ir pie Melnās jūras, tad līdz galvaspilsētai viņiem ir gandrīz 500 km jābrauc līdz Kijevai. Un tajā brīdī mēs paliekam konkrēti spējīgi, jo jums ceļš no Norvēģijas līdz Melnai jūrai būs tālāks, kā atnāk šeit līdz Rīgai. Šī gada 9 mēnešos kopējais Rīgas brīvostas pārkrauto zivu produkcijas apjoms jau ir sasniedzis 6400 tonnas, kas ir vairāk par 2000 tonnām, salīdzinot ar iepriekšējo gadu.